Esiet sveicināti TV 24 skatītāji, mans vārds ir Elizabete Puča, un šis ir raidījums Rītdienas es. Tajā mēs runājam, spriežam un diskutējam ar digitālā satura autoriem, kā arī nozares ekspertiem par dažādiem Eiropas Savienībām, protams, arī Latvijai nozīmīgiem jautājumiem. Šajā dienā un šajā mēnesī mēs runājam par videi draudzīgu un digitālu, un kā šīs abas lietas apvienot. Šodien man palīgos būs studijā sabiedriskā un politiskā aktīvista, jurisprudences studente, Instagram blogera Patricija Anova Vīlau. Sveika, Patricija! Sveika, Elizabete! Ko tavuprāt nozīmē būt videi draudzīgam? Šis vārdu savienojums ir daudz un dikti malts, ne tikai medijos, bet arī nu jau uzņēmējdarbībā un visās citās nozarēs. Ko tavuprāt šis vārdu savienojums nozīmē? Manuprāt, tas nozīmē atbildību ne tikai par to, cik mēs pelnam, cik daudz mēs pārdodam, bet arī par to, kā tiek īstenots mūsu uzņēmējdarbības modelis un cik lielu pēdu tas atstāja pēc tam uz vidi. Tas ir videi draudzīgs. Tas, ka mēs skatāmies vai tie procesi, vai tie materiāli, ko mēs izmantojam, vai tas iekārts, ko mēs izmantojam, vai vispār visi resursi, ko mēs izmantojam, ir videi draudzīgi un arī, ja tomēr viņi rada, nu, katrs no šiem resursiem, katra ražošana rada tomēr videi kaut kādu kaitējumu, tad kā mēs to varētu maksimāli samazināt, padarīt ilgtspējīgāku, padarīt mazāk kaitīgu. Viss šīs te tādas atbildības nozeres, ka mēs tomēr izjūtam atbildību ne tikai pret sevi, bet arī pret savu vidi, kurā mēs dzīvojam, kurā dzīvo pārējā sabiedrība un vispārējā dzīvā daba, tomēr mums kaut ko nozīmē. Kā tu redzi, pēdējo gadu laikā ir attīstījusies tāda kopējā sabiedrības izpratne par to, kas tad ir šī draudzīgā vide, būt draudzīgam videi un kā šīs lietas vispār cilvēki spēja šobrīd savienot arī ar to digitālo pasauli? Manuprāt, tas ir dikti fragmentizējies, jo pirms tam tas viss bija tā, es esmu videi draudzīgs, tas nozīmē tikai tur mēs iedomājamies vienu cilvēku tēlu, kurš tur iet tikai nokatētās dienās dušā un tikai ir iepērkatās tur tādos speciālos veikalos, kur var visu obligāti tikai organiskā koku vilna un viss tāds normāli pārspīlē. Bet ar gadiem un arī ar to, ka ir nākuši tiešām klāt šie te digitālie risinājumi, kas ir ļāvuši uzzināt lielākai sabiedrības daļai, kā caur dažādām sfērām, kļūt tomēr atbildīgākam pret vidi. Tas ir tas galvenais, kas ir mainījies, ka mēs varam sākt no mūsu kaut vai atkritumiem un miskastas un beigt arī ar uzņēmumu skatīties, no kā ir ražots tas materiāls, ar ko mēs strādājam, no kā mēs pasūtām. Visām šīm te lietām, tas ir katrā nozarē ir kaut kāds maziņš solīts, kas ir mainījies. Kā ir ar tev pašu? Vai tu vari tā droši apgalvot, ka jā, es esmu Patricija un es esmu dabai un videi draudzīga? Es esmu Patricija, kur cenšas būt, un tas ir tas galvenais. Un es domāju, ka nevajag cilvēks, kur viss ir ārkārtīgi izdomājuši tagad, ka visās frontēs būs viss dabai draudzīgākais veids, jo vienmēr varēs atrast kaut kādas mušas un blusas, pie kā piesieties. Un tas nemaz nav vajadzīgs. Bet ir vajadzīgs tas, lai mēs tiešām apzināmies un lai mēs ejam uz priekšu. Un ja man liktu sevi novērtēt tieši šajā faktorā un kritērijā pēdējo gadu laikā, ja es varu teikt, ka es esmu gājis uz priekšu un ka es tagad domāju par to, jo pirms tam es to izjūtu tikai caur uzturu. Tas bija man galvenais. Es ēdu vegāniski un vienmēr iepirkos maksimāli tikai tirgu un neizmantoju, centos izmantot pēc iespējas mazāk plastmasu. Bet es to neizjūtu kaut kā caur modi. Bet mode ir viens no lielākajiem, tīpaši ātrā mode, kas ir fast fashion angliski, viens no lielākajiem piesārņojumiem radītājiem vispār pasaulē. Un es atklāju to, noskatoties pāris video un sapratu, es izjūtu to vainas sajūtu. Jo man liekas, mēs katrs tomēr, mēs dzīvojam priekš sevis, bet tepat laikā mums ir jājūt tā atbildība arī pret visiem pārējiem, arī pret mūsu planētu, ko mēs atstājam vēlāk mūsu bērniem. Un es sāku skatīties, no kā ir ražotas manas drēbes, kā da ir politika, kādu piekopi tas uzņēmums, kurā es iepērkos. Vai tas, ko es nopērku šobrīd,
vai es to varēšu uzvilkt pēc tam, jo un vai pēc pāris gadiem man vispār tas būs aktuāli. Tad principā sanāk, ka tas, kas tevi tā pamudināja kļūt dabai draudzīgai, bija tieši šo filmu noskatīšanās, vai tomēr bija kaut kāds cits vēl impulss no draugiem vai no ģimenes, kas nāca, kas tevi pamudināja to darīt? Tas kaut kā nāca caur gadiem un caur to, ka es tiešām uzzināju to informāciju, caur to izglītošanos. Un es uzzināju to, cik es nodaru daudz ļaunumu pasaulē, un tad tajā brīdī, kad tu to apzinies, tev vienkārši sirdsapziņa spiež mainīties. Un gribas kaut vai pavisam mazus, kaut vai nu neņem to kārtējo reizi to maisiņu jaunu, pat ja gribas veikalā, bet nu paņemt vienu un paņemt kādu audumu maisiņu, kurš ir ilgtspējīgāks. Un šo te ilgtspējību var īstenot ļoti, ļoti daudz un dikti un tālāk izplest. Un man ir fantastisks piemērs, mana mamma, kurai ir saglabājušās drēbes gan no viņas jaunības, gan no viņas vēl tiešām pirms es biju dzimusi gadiem, kuras es šobrīd var noiet lejā skapī paskatīties. Un es skatos nu, mūsdienu tendences, un tā drēba ir saglabājusies, un viņa ir labā kvalitātē, un viņa ir moderna. Un es viņu varu uzvilkt, es varu viņu sakomplektēt, un man liekas, un tā ir viena tāda kārtīga, ilgtspējīga drēba iegādāšanās. Kā tev šķiet, vai ņemot vērā to, ka tu esi informēta par šīm ātrās modas lietām un to negatīvo ietekmi uz vidi, kas cilvēkiem tomēr ir tas traucēklis arī to piekopt un par to sāk domāt, jo lielākā daļa, nu, protams, ka mēs turpinam patērēt šo ātro modu, jo viņi ir lētāk. Tātad visam vienkāršs un elementārs risinājums. Protams. Kāpēc par to nedomāt? Tās ir finanses. Bet kas tur vēl apakšā slēpjas? Tur slēpjas tas, vai tu tiešām izjūti to atbildību ne tikai pret planētu, bet arī kaut vai pret to, kā tu pats jūties savā mazajā vidē, kas ir tavs dzīvoklis, tava māja, tava istaba, tavs skapis. Man arī ir tā problēma, ka man... Viņš vienā brīdī man sāk nākt arī, es jau arī vēl joprojām grēkoju, un es nesaku, ka es esmu pat pietuvojusies kaut kādam vidējam līmenim. Man liekas, man vēl tur ir raukt un augt, un ko skatīties, un ko izpētīt, un ko šķirot, un ko atdot, un ko ziedot ļoti daudz. Bet es sapratu to, cik es viegli jūtos tad, kad man ir drēbes, kuras ir tiešām kvalitatīvas, un kuras es varu izmazgāt, viņas ir tieši tikpat labā kvalitātē, kā viņas bija pirms tam, un saskaņot dažādi, ka tomēr es eju uz to vairāk kapsulas garderobas tipu, ka es domāju, saskaņoju, un cik man tas ir svarīgi, cik es jūtos ērti un brīvi, un tas, ka es varu elpot pat savā mājā, pat savā skapī. Un tas mani pamudināja no tādas mazas vides, vēlāk ieraugot arī to ietekmi uz visu pasauli, tas vēl jau vairāk lika sasparoties. Ātrā moda ir viena no tām lietām, kuru tu piekopi, lai sev varētu saukt par to, kas domā par draudzīgu vidi. Kas ir tas vēl, ko tu dari ikdienā? Ko tu dari mājās vai citos savos paradumos? Vēl bez ātrās modas? Nu, man ir draugs pamudinājis vienmēr tiešām neņemt jaunu maisiņu, bet mums ir viens foršs maisiņš, audumu maisiņš, ko mēs varam iet un pirkt tās visas lietas. Neiet uz Rimi katru dienu, bet aiziet tomēr divreiz nedēļā un padomāt. Nu, to sarakstu. Lai nav šī te lielā atkrituma ražošana, ka mēs izmetam pusi ledus skapērā, jo vienkārši nevaram apēst un aiziem uz veikalu tad, kad gribas ēst un nopērkam visu, kas nāk tikai pirmais aplīkumu. Tās ir tik daudz lietas, ko mēs varam tiešām mainīt. Es ikdienā pārvietojos lielākoties ar kājām, jo centrā mēs visu tiešām varam sasniegt rokas attālumā. Viss ir tik ērti sasniedzams, visu var aiziet, un plus tas ir tāds forša fiziska aktivitāte. Kam ir būt vieglāk būt draudzīgam videi, tam, kas ir pilsētnieks, vai tas, kuram savu saimniecību ārpus pilsētas laukos? Es domāju, ka ļoti dažādas tās ir situācijas, un katrai ir savu plusu, un katrai ir savu mīnusu. Un vēl es nedaudz pieskaršos tajai modei. Man no sākuma likās, es paskatījos savā skapī, un man likās ārprāts. Es izlasu tās visas zīmītes un skatos tām visām norādēm, ka nu, šis galīgi nav dabai draudzīgs. Un man likās, viss ir jāmet ārā un tagad jāpērk dabai draudzīgs. Bet tad es dzirdēju vienu tādu frāzi vienā citā video, kur teica, ka dabai draudzīgākais būs tas, kas jau tavā skapī ir. Nevis tas, ko tu tagad visu izsviedīsi ārā. To, ko tu un tagad pirksi jaunu.
jā, uz nākamajām lietām to var attiecināt un skatīties, no kā tas ir ražots. Bet runājot par to, vai laukos vai pilsētā, nu atkal jāskatās. Pilsētā nav jāpatērē tik daudz iespējams resursu, lai nokļūtu līdz kaut kādām vietām, bet līdz ar šo digitalizāciju tiešām ir iespējams arī to visu izdarīt attālināti. Atkal dzīvojot kadus reģionos, savā saimniecībā ir iespējams pārtiku, vismaz daļu pārtikas, sagādāt pašam. Un arī tas ir viss efektīvākais, tāpat kā viss dabai draudzīgākās drēbes ir tas, kas jau tagad ir tavā skapī. Tāpatās arī dabai draudzīgākais risinājums būs tas, ko tu patērēsi pārtikā, būs tas, ko tu pats izaudzē. Un es lasīju arī tādu, nu, laikam bedīgāk slamenu statistiku, ka Latvija ir viena no īstenībā pēdējām vietām Eiropā, kur cilvēki patērē uzturā dārzeņus. Un arī tas uzturs ir ļoti liela, tomēr daļa no tā, kādu to savu CO2 pēdu mēs atstājam pēc tam uz planētas Zeme. Un ir tik daudz ārkārtīgi garšīgu recepšu, ko var pagatavot kaut vai izdomājot, neatsakoties pavisam no gaļas vai neatsakoties pavisam no kādiem citiem produktiem, bet kaut vai vienu dienu nedēļā izdomājot, ka šodien vakariņās būs vegāniskā virtuve. Nu, kāpēc ne? Ātrā modē, iepirkšanās veikalā dozētā daudzumā. Tās ir lietas, kuras tu piekop, bet noteikti viena no lietām arī, kas tavā ikdienā ir neatņemama sastāvdaļa, ir tehnoloģijas. Kādās situācijās tu domā, vai tu vispār domā par to, no kā tad vispār šīs ierīces, ar kurām tu darbojies ikdienā, no kā viņas sastāv? Tieši, ja mēs runājam vidas kontekstā, un kā to izgatavošana ietekmē apkārtējo vidi? Tieši tehnoloģijas, kuras izdomāju. Mobilais telefons, dators, tas, ko tu ikdienā izmanto, vai tu vispār par to aizdomājies? Īsnībā man vajadzētu par to aizdomāties vairāk. Tu man atklāji kaut kādu tādu jaunu sfēru, un es nevalošu tev. Es neesmu to meklējusi, es neesmu to, man iespējams, to vajadzētu. Bet tas, ko es daru caur telefonu, man ir daudz vieglāk izsakot. Šobrīd arī ar visu Covid krīzi ir nācies nu, ar attālinātajiem pakalpojumiem iepazīties arvien tuvāk un nākās arvien tuvāk un tuvāk. Un attiecīgi, tad, kad mēs iepazīstamies vai nopērkam kādu pakalpojumu vai kādu preci no kāda uzņēmuma internetā, mums ir iespēja pat taisno paskatīties arī to, cik dabai draudzīgi ir politika, kur īsteno uzņēmums. Vai viņi vispār domā par to, vai kosmētika ir testēta uz dzīvniekiem vai nav, vai piegādes iepakojums ir dabai draudzīgs, nav dabai draudzīgs, vai tas ir papīrs, vai tad atkal atnāks viss tik milzīgā plasmasas iepakojumā un lieta būs šitāda. Nu, diemžēl daudziem uzņēmiem vēl tā ir ikdiena, bet tā pozitīvā tendence ir tas, ka par to domā. Un es arī esmu novērojis daudz pozitīvas pārmaiņas. Nu, ka ir bijuši uzņēmumi, kur man atnāk milzīgas plastmasas kastes, un šobrīd tās ir kartona kastes, kur ietīts ir papīrā, nevis plastmasā. Un tad man ir prieks to uzreiz skatīties, jo es redzu, ka tur cilvēki domā. Nevis vienkārši nosauc sevi, mēs esam davai draudzīgi tikai tāpēc, ka ķekrīšu pēc, bet tāpēc, ka mums rūp. Ja mēs atgriežamies atpakaļ pie tām tehnoloģijām, ko tu dari ar telefoniem un tehnoloģijām, datoriem, kad tie noveco? Vai kāds ir tas tavs rīcības plāns tajā brīdī? Vai tu viņus atdod kādam tālāk vai kaut kur utilizē vai vienkārši krāji plauktā? Noteikti nekrāju plauktā. Es agrāk tā gan bija, jo īsti par to neviens nerunāja, īsti par to neviens nedomāja. Bet tad pēc tam mums ģimenē aizgāja kaut kāda dabīga hierarhija, kad telefona nomaiņa gāja tālāk nākamajām paudzēm, brāļiem, māsām vai atkal nāca no augšas mammas tēti. Tas bija vienu brīdi tā, ka bija kaut kāda tehnoloģija, tiešām hierarhija, un ar datoriem šobrīd tas tā ir arī saglabājies, bet ar telefoniem man ļoti patīk tā atvērto līgumu praksa, ka tu vari nomainīt, un pēc tam man ir arī kaut kāda tāda rūpa vienmēr bijusi pret to savu telefonu, man gribas viņu nodot tādā labā stāvoklī arī tālāk, un pēc tam es zinu, ka uzņēmums tālāk viņu pārpārdos vai kā savādāk dos, kā maiņas telefonu, un man liekas, ka arī tas ir no uzņēmuma puses tāda laba praksa, kā pieiet šiem jautājumiem. Kā ir ar to tavu paudzi, ko tu pārstāvi? Vai tu esi novērojis, ka viņi par arī šīm ierīcēm domā, kur viņi viņus noliek, vai tomēr nu, tas nav tik būtiski? Tas ir otršķirīgi. Vienkārši mainam jauns iznāk modelis, pērkam, ejam tālāk, noliekam kaut kur plauktā vai izmetam. Noteikti tā nav. Tas bija vienu brīdī
Tā bija gan, jā. Iespējams, tā ir viena paudze, kas ir par mani vecāka, kad vienkārši nāca viss tas bums, lielais vilnis, jaunie telefoni, jaunie datori, ka vajag visu laiku mainīt jaunu. Man arī bija kaut kāds periods, kad es absolūti nedomāju par to, kas paliek aiz manis, man bija galvenais tikai tas, kas ir priekšā. Bet tad, kad es sapratu, ka tas, kas paliek aiz manis, ka es viņu varu saglabāt labā stāvoklī un kādam dot to, kas būs tālāk, attiecīgi to viņu nākamo instrumentu, ar kuru viņš strādās. Un redzot to, ka arī jā, man mazākajiem brāļiem, māsām iet viss attālināt un ka viņi reāli izmanto to datoru, ko es viņiem nodod, vai tās ierīces, kas tālāk tiek izmantotas, jā, tas nodar ikdienā, tas padara viņiem tos procesus vispār iespējams šobrīd mācīties. Un man atkal ir uzreiz atbildība ne tikai pret to ierīcu šobrīd, kas man tagad ir saistoši, bet arī vēlāk. Un es domāju, es aicinātu cilvēkus vispār domāt, nu tā kā kur nonāk tās viņa preces, un lai viņi dodotu tālāk, tas tiešām paaugstina to atbildības slieksni arī tajā brīdī, kad tas telefons pie tevis ir. Un kas varētu būt varbūt par to iemeslu, ka cilvēki nepadomā, kāda ir saistība šīm ierīcēm un šai draudzībai pret dabu, vidi, vai varbūt tas ir kaut kādā mērā saistīts ar to, ka cilvēki baidās arī par saviem datiem, ko viņi atstāja telefonā? Vai tas varētu būt viens no iemesliem? Jā, iespējams, tas varētu būt, bet tā atkal arī ir, varētu būt vecāka paudze, kurā ir baila, ka kaut kas tur paliks tomēr un kāds kaut ko izspiegos un noņems un atradīs un diez vien zina ko. Bet manuprāt, atkal tur viss ir tādos aizspriedumos un komunikācijā, jo viss šīs te jautājumi jau sen ir atrisināti un aizējot uz jebkuru telekomunikāciju uzņēmumu var sakārtot ar vienu podziņu to, ka absolūti visu tavu informāciju izdzēš gan no mākoņiem visādiem, gan arī no pašu telefona atmiņas un tai absolūti nevajadzētu būt problēmai, ja vien attiecīgais telekomunikātors to ir pareizi nokomunicējis. Kā daubrāt digitālo laikmetu, kurā mēs šobrīd dzīvojam, kurš griežās ar diezgan strauju ātrumu, mēs varam padarīt vidē draudzīgāku. Kas varbūt ir tādas piecas lietas, kuras tu varētu tā nosaukt, padomājot pie sevis, kas ir jādara? Lai padarītu digitālos risinājumus vidē draudzīgākus. Vidē draudzīgākus. Es domāju, ka pirmais, kas ir jādara, ir par to jāstāst cilvēkiem. Ir šie te, kā viņi var tālāk tās savas digitālās ierīces nodot, kāda tām ir sekme. Ir jāstāst par daudz ko. Es domāju, ka te ir vērts sadalīt vairākos punktos. Ir jāstāst gan par to, kur nonāk tā prece pēc tam, kādu iespaidu viņa atstāja uz dabu un kādu iespaidu viņa atstāja uz tevi šobrīd. Un vai tiešām vajag vienmēr to jauno modeli un kas ir tās galvenās funkcijas, ko tu izmanto ikdienā? Kam vispār ir vajadzīgs tas telefons un varbūt nav vajadzība visās profesijās pēc augstākās kvalitātes izšķirtspējas kameras? Un vai tiešām tas jaunākais modelis tik ļoti atšķirās no tā, kas jau ir tagad? Un ja tu ar lielāku atbildību izturētos par to, kas tev ir tagad, arī viņš saglabētos un labāk ietu. Bet no manas paudzes tā īsti nav problēma. Ja godīgi es jūtu tieši pretējo, cilvēki iet atpakaļ pie tādiem pat pie vecākiem modeļiem, tas vintage, tas autentiskais, kas ir bijis agrāk. Čūskiņa piezvanīt. Jā, tas jau ir kļuvis par savu veidu trendu. Tas ir kaut kas stilīgs atgriezties atpakaļ tajos laikmetos, tajos tā brīža trendos. Un nāk atpakaļ kā moda, tā arī dažādi digitālie risinājumi. Un mana paudze, jā, es tiešām lepojos, ka esmu tās paudzes pārstāvu, kuras esmu, jo jā, mēs domājam gan par to, cik digitāli atrisināt, cik efektīvi atrisināt problēmas, gan arī par to, cik lielu iespēju uz dabu tas atstās. Ja mēs skatāmies valsts kontekstā, kādām darbībām vajadzētu sekot no valsts puses, lai vidi padarītu draudzīgāku, un kas jau varbūt šobrīd tiek darīts, ko tu esi novērojusi? Dot noteikti man to pārliecību par to, ka valsts par to domā ne tikai ķeksīšu pēc. Un man tas ir svarīgi, lai tas arī atspoguļojās dažādos valdības lēmumos un dažādos risinājumos, efektīvos risinājumos, kas rāda to dabai draudzīgu. Mēs varam minēt piemēru, kā tas atspoguļojās tieši ar Eiropas Savienību. Pirms pāris gadiem gan es biju Eiropas jauniešu parlamenta pasākumā, kur arī tika it kā runāts viss tik ļoti par un ap, it kā zinot to, ka manai paudzē tik tiešām ir tik svarīgi tā zaļā Eiropa, tas bija viens no tādiem galvenajiem virzieniem.
Un mēs visi runājam, gan politiķi, gan jaunieši. Un vienā brīdī aizgāja viens puisis, kurš uzkāpa uz tribīnes un parādīja, mīļie draugi, par ko mēs te vispār runājam, pastieties no kā mēs dzeram. Un tajā brīdī apstājās vispār visas darbība, viss paskatījās, ka visur it kā ir tur bioloģisks tīrs, avotu, ūdens, bet visu laiku mēs ņemam jaunu glāzīti. Un kamēr viņš to nebija pateicis, man liekas, ka tur nebūtu īsti nekādas darbības bijušas. Nākamajā gadā es biju tajā pašā pasākumā. Visur bija uzstādīti ūdens bunduļi, un visiem bija uz visām pasākumu 3 vai 4 dienām iedots savs foršais ūdens termosiņš, uzdāvināts, kur mēs gājām un visu laiku piepildījām. Un tas parādīja to, kā tiešām vajag parādīt to, ka mēs reāli par to domājam, ka ir praktiski risinājumi, nevis tikai skaistas runas. Un, manuprāt, tas ir tas galvenais, ko es gribu saņemt gan no Eiropas, gan no savas valsts, jo nu, mana valsts ir tas, kurā es šobrīd dzīvoju. Es gribu redzēt, kā tie risinājumi tiek pielietot ikdienā. Kur tu šobrīd jau to redzi? Ikdienā, ko valsts jau ir izdarījusi, vai pašvaldības, uzņēmumi, kur tas lietas nāk ārā un iepriecina arī tevi? Es domāju, ka tas ir daudz, kur esmu redzējis, ka tagad arī tiešām var pilsētās piepildīt to dzeramo ūdeni. Un tas, ka krāna ūdens ir dzeramais ūdens, ka viņš ir attīrīts, tas ir jau daudz. Un ka mums tomēr nav jāizmanto un jāpērk entās pudeles, no kurām mēs tikai dzeram, jo bija arī tāds periods, kad dzeramo ūdeni tomēr mēs patērējām tikai un vienīgi no plastmasas pudelēm. Un tas, ka šobrīd Rīgas ūdens, salīdzinot īstenībā arī ar citām Eiropas galvaspilsētām, ir salīdzinoši tīrs, un mēs viņu varam lietot uzturā. Un tas ir viss, ar viņu ir kārtībā, tas jau ir ļoti daudz. Un tas, kā arī pašvaldības atbalsta vidē draudzīgus uzņēmumus, arī tas ir ļoti daudz. Jo tad uzreiz uzņēmējiem arī ir tomēr tā vēlme kļūt un piedāvāt saviem sava reģiona klientiem, vispār pircējiem savā valstī vai pat Eiropā, tomēr draudzīgākus risinājumus un izvēlēties draudzīgākus dabai resursus. Iedomājies, ka tev priekšā ir tādi svaru kausi, kurā vienā tev ir jāieliek ērtība, visjaunākās tehnoloģijas, savukārt otrā saprātīgi tēriņi. Uz kuru puses sasliecas tev svaru kausi? Ņemot vērā arī to, ko tu stāstīji par ātro modi un pārējām lietām. Grūti teikt. Domāju, ka pareizāk noteikti būtu plānot savu budžetu un plānot to ilgtermiņā. Jo es zinu, ja es to darīšu, tad es pie tiem jaunākajām tehnoloģijām, es tāpatās pie viņām kaut kad tikšu. Bet nevis pārgalvīgi iztērējot naudu šobrīd vienkārši tāpēc, ka jauns, man vajag 5 reizes padomāt, vai man to vajag. Un pirmajā momentā es tev pilnīgi noteikti teiktu, ka jā, es gribu to jaunāko iPhone, un es gribu to jaunāko visu, kas vien var būt, un viskrutāko, un visjaunāko, un vissmukāk iepakotāko. Bet tā kritiskā domāšana, kas šobrīd arī ir tik ļoti aktuāls temats, ir iemācījusi un māca man vēl joprojām nedaudz atkāpties, un tas ir arī tas, pie kā es jūtu, ka man vēl daudz jāstrādā, bet atkāpties no tādām savām mirkļu iegribām un padomāt pirms tam 5 reizes, pirms es kaut ko iegādājos, vai man to vajag, kāpēc man to vajag, un ko es darīšu pēc tam, un ko es darīšu ar veco, vai man gadījumā nav jau tāds. Kā ir vēl pēc tavas pieredzes? Kas ir tās lietas, kuras pavisam vienkārši ir ieviesas savā mājsaimniecībā, tieši saistot ar draudzīgu vidi un varbūt arī pievēlkot klāt šīs digitālās lietas? Pat ja sākumā tas šķiet ļoti sarežģīti un neiespējami. Kā to, ko, kas ir tas, kas tev ir tāds ieviests pēdējā laikā vai jau vairākus gadus? Man liekas, vēl viens ar citu lieta, kas ir šobrīd izplatīta un ko es redzu arī no iedzīvotājiem pašvaldībās, ir liels pieprasījums pēc tiem šķirošanas konteineriem. Un kāda pašvaldība nenodrošina kādā ielā uzreiz ir bestabūzes izžets, kāpēc mums nav šie te konteineri pieejami, kāpēc mēs nevaram uzreiz tautas balss ierunājās. Bet tas ir arī tas īstenībā, kas man likās ārkārtīgi sarežģīti no sākuma. Man likās, ka man obligāti ir vajadzīgas tās krutās atvilknes ar tiem nodalījumiem un viss pārējais, bet nav jau jāšķiro tā kā visas 7 dažādos konteineros. Var arī tās pašas koka papīra papes, no kurām nāk lielie iepakojumi no internetu veikala kārtējiem sūtījumiem. Arī tās var atlikt nedaudz malā, un tomēr tas ir pavisam viegli, tas neko
īsti nekādu baigošu muci ar to miskasti nerada. Un tomēr arī manā nozarē sanāk diezgan daudz un studijās papīrs. Ļoti, ļoti daudz papīrs. Daudz dokumentu, daudz konspekti, daudz drukāt, daudz skricelēt uz lapām. Un to visu, kaut vai to visu, atvēlēt vienu kastu, vienu stūrīti un pēc tam izmest papīru konteinerā. Risinājumi ir, vienkārši domājam līdzi savai ikdienai. Paldies, Patrīcija, ka biji šodien raidījumā. Paldies arī skatītājiem. Visu labu!